945 tūkstošus eiro šogad saņems pašvaldības, kuru ienākumi ir viszemākie. Trūkst uzņēmēju, skaidro vietvarās, kur gaida arī lielākus valsts ieguldījumus to infrastruktūrā. Arī dotējamo, tāpat kā donoru pašvaldību vadītāju, pauž cerību, ka finanšu izlīdzināšanas fonda mehānisms tiks pārskatīts. Un plašāk Dinija Jemeļjānova. Valkas, Krāslavas, Augšdaugavas, Balvu, Ludzes, Kuldīgas un Rēzeknes novadiem šogad ar pašvaldību izlīdzināšanas fondā saņemtajām dotācijām nepietiek. Tām papildus ministru kabinets šodien sadalīšanai piešķīris 945 tūkstošus eiro. Finanšu ministrijā skaidro, ka to veido iedzīvotāju ienākuma nodoklis, nekustamā īpašuma nodokļa prognoze, demogrāfija, to starp skolēnu un darbspējīgo iedzīvotāju skaits. Tas viss kopā ietekmē pašvaldības to galā rezultātu, un jā, galā rezultāts ir tāds, kāds viņš ir, jā, un šīs pašvaldības tātad sanāk, nu, tās, kurām šobrīd varētu teikt, ir daudz grūtāk. Pašvaldībām tomēr pilnībā nav skaidrs, kā tieši tas tiek aprēķināts. Šogad lielāko summu saņem Valkas novads, bet, piemēram, Pērn tas nemaz vēl nebija sarakstā. Mums aizvērās vārds uzņēmums FN Nord, kur bija gan daudz darba vietu un pakāpiski tie cilvēki, kā ir atradušu darbu, faktiski aizpilde. Izabienāka nodoklim ir laba, bet nu, pēc datiem mēs izskatījāmies slikti. Daži darbu atraduši Valkas novadā, bet citi Valgā. Kopumā šajā pašvaldībā ir apmēram 1000 iedzīvotāji, kas deklarējuši savu dzīves vietu Igaunijā. Tātad viņu nodokļi paliek tur. Tomēr kopumā zemākie ienākumi ir tieši austrumu pierobežas pašvaldībām. Ģeopolitiskās situācijas dēļ mēs īstenībā tāda sajūta, ka esam sākuši dzīvot pie žoga. Jā. Kādā veidā šī Eiropas austrumu robeža un valsts robeža būs nevis traucēklis biznesa attīstībai, bet būs kāda programma, kas šo geogrāfisko izvietojumu radīs par priekšrocību. Tas ir iepriekš jau pieļautās reģionālās politikas trūkumu kļūdas, kā rezultātā šādi ir. Protams, ir nevienlīdzīgi uzņēmumu izvietošana Latvijā reģionos uzņēmumi ir mazā. Finanšu ministrijai uzdots pārskatīt pašvaldību finanšu izlīdzināšanas mehānismu, bet kad tas notiks, tur vēl neprognozē. Dīnija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.